Kas ir skaistā Ilona? Ar daudz nedažādiem dekoliem. Pat Rīgas porcelāna rūpnīcām ir bijušas skaistas gaišzilas rozītes. Cik skaisti ir attēlota daba. Rīgas porcelāna rūpnīca, servīze Ilona. Kafijas kanna, cukurtrauks piena kanna, un paskatieties, kādi ir vāciņi un kādi ir klāt pielikti rokturīši. Šodien vairāk tāds uz violetīgi rozīgiem toņiem. Pareizi, kā jau nāk rudens. Un šī brīnišķīgā, protams, ir viola. Lielā kanna, 2 krūzītes apakštasītes, piena kanna un 1 šķīvītis kūku. Arī šī ir ļoti reti sastompama. Protams, mēs zinām, ka senatnīgiem dekoli ir visi zīmēti ar roku, rokas gleznojums, jo tad tādu uzlīmju 60. 70. gados nebija. Vēlāk jau gāja uzlīmes. Kas pateiks, kas tās ir par krūzīti un par šķīvīti? Protams, senatnīgā ausma. Cik skaists ir dekols un cik viņš ir oriģināls savā vienkāršībā. Balts, melns un tik smalki, ziedošā dille. Šī ausma ir sastopama, nesastopama, ļoti, ļoti reta. Ir atceļojusi no Lietuvas, Rīgas porcelāna rūpnīca. Senatnīgais zīmogs, porcelāna fajansa fabrika Rīga. Un arī šāda varīka. Šī arī ir gleznota ar roku, un paskatieties, kādi ir krāsu salikumi. Zelts, gaiši zaļš, dzeltens, zilgan zaļš un melns. Un skriešus, ātri, gribu parādīt arī laimu. Daļo, skaisto, diļu laimu. Laima, man liekas, ir pati skaistākā, pati interesantākā, maigākā no visām porcelāna fajansa fabrikas servīzēm. Paskatieties, kāds ir vāciņš un kādi rokturīši. Pats dekols.
Nu, un, protams, daļā Jūrmala. Vakara noskaņā. Teikana piena trauks. Pēdējās 2 nedēļās Jūrmala ir ceļojusi. Pie mums ir kanniņas nākušas un tikai tējas kanniņas. Un maz drusciņi arī krūzītes. Bet tagad paskatāmies, kur saulīte slēpjas. Un šī skaistā kafijas kanna ar 2 krūzītēm ir domāta arī 2 vai arī 1, kuram patīk baudīt kafiju vienatnē. Šī kanna ir ar dažādiem dekoliem, bet šī iepatikās ar skaistu auseklīti. Nu, un šeit porcelāna figūra, tautu meita un tautu dēls. Arī šāda figūra ir redzēta, bet kolekcijā tā ir pirmā. Tautu meita sagaida ar ziediem, bet tautu dēls ir noņēmis cepuri. Sveicina visus! Rudens lien un lien klāt, jau naktis augstas, ir Mikeļdiena, un atkal saulgrieži, un atkal diena un nakts ir vienāda garuma. Mazliet skumja, ka aiziet vasara, pienāk rudens, nāk ziema. Bet šis skaistums, ko vēlos jums parādīt, tā priecē un liek gaidīt pavasari. Pirmās jaukās tulpes un ar tādu cerību, ka tomēr nāks pavasaris un ziedēs tulpes. Arī šo rudens porcelāna apskatu vēlu jums baudīt kopā ar mani. Daļais porcelāns, senatnīgais, daina, cik brīnišķīgs rokas gleznojums, smalkais salikums, zelts, pelēks, sarkans. Un interesanti ir tas, ka šai servīzē ir pilns komplekts, bet vēl klāt ir cukurtrauks bez vāciņa, kas kalpo kā vāzīte, un vāzīte var arī kalpot otrā kanna. Kafijas servīze Ausma. Vējš ir tik liels, ka atkal nebūs dzirdams. Zīmogi, porcelāna fajansa fabrika Rīga. Un tā kā rozes ir tās, kas zied vēl aizvien arī plaukst, un arī šajos šķīvīšos daļajos ir attēlotas rozes. Tie nav Rīgas porcelāna rūpnīcas ziedi, bet tās ir manas mīļās rozes. Rozes patīk gan griestas, gan audzējot, gan arī attēlotas dažādās gleznās porcelānā. Un šeit tik interesants porcelāns, ka katra roze
ir savādāka. Vai nav burvīgi šķīvīši? Ja sākumā es domāju, varbūt tie ir kūku šķīvji, nē, tie ir sienas dekoratīvie šķīvji. Un paskatieties zīmogu. Un šie visi šķīvīši ir ar numuriem 1, 2, 3, 4, 5 un 6. Nevaru nopriecāties par šo skaistumu. Tik tiešām brīnišķīgi. Daļās rozes. Skaistas un brīnišķīgas it visā. Roze nostalžī. Un uz tādas skaistas nots visiem sakām atā, lai brīnišķīga, saulaina, rožaina oktobra sākuma nedēļa.